Šajā video mēs parādīsim, kā pievienot norāžu paplašinājumus tavām meklēšanas kampaņām. Norāžu paplašinājumi ļauj tev informēt cilvēkus par taviem piedāvājumiem un informāciju par tavu biznesu un servisu, ko piedāvā. Vispirms izvēlēs kampaņu, kurai vēlēs pievienot paplašinājumus, un tad izvēlēs reklāmu paplašinājumu cilmi. Tālāk spied uz spogas skatīt, kas atrodas tieši zem reklāmu kopu cilmes. Izvēlēs sadaļu norāžu paplašinājumi. Spied uz spogas plus paplašinājums un tālāk uz spogas plus jauna norāde. Lai izveidotu jaunu norāžu paplašinājumu, tu vari izmantot līdz 25 rakstu zīmēm. Kā piemēru, mēs varam izmantot bezmaksas piegādi. Šajā logā tu vari izvēlēties sākumu un beigu datumu, cik ilgi norāde tiks rādīta. Tālāk klikšķini saglabāt. Ja tev ir nepieciešama palīdzība ar šo vai citiem soļiem darbā ar AdWords, sazinies ar Google AdWords Latvijas atbalsta komandu, izmantojot palīdzības sadaļu savā AdWords kontā vai atbalsta tālruni 8000-4371 katru darba dienu no 10:00 līdz 15:00 pēc Latvijas laika. Veiksmi klientu piesaistē!